esmu Tomas Bloks. Es esmu Jahal un U17 galvenais treneris. Es esmu vēl hokeja skolas galvenais vecākais treneris, nezinu, kā sauciet to, kā gribat, bet sekoju līdzi, lai visi treneri pieturās pie programmas, pēc kā mēs strādājam un lai mums visiem būtu attīstība vienlīdzīga un kvalitatīva. Jā, hokejā es esmu jau, cik es sev atceros, noteikti kāds 33 jau varētu būt, jo nezinu, es sev kā atceros, tā es esmu hokejā iekšā. Nu, protams, bērnībā, kas tas pa līmeni, tur spēlēja kaut kādu hokeju dzenā ripu, bet tas bija, jā, tas ļoti, ļoti ilgs laiks. Un treneri pieredze man jau ir nu jau 9 gadi tā kā profesionāli, kad es trenēju bērns un jau es izmācījies un mana licence, bet vēl bija kaut kāds laiks pirms tam, kad es biju kā palīgs un kaut kādas hokeja pamata treneru lietas mācījos, attīstījos un tas bija arī interesants laiks un godīgi izbaudu visu šo te laiku. Nē, es nekad pārdzīvojis, kas izvēlējies šādu amatu. Mērķi mums ir pacelt pušiem fizisko sagatavotību labā līmenī, iemācīt hokeju būtību kā tādu, ne tikai spēlēt un zanāt ripu, bet arī mīlēt to sportu. Protams, minēt spēles, tas ir pašsaprotami, bet manā skatījumā uzvara pa katru cenu. Bērniem tas īsti nestrādā, jo vajag noteikti, lai viņi izbaudu to spēli, mācās viņu spēlēt un nedomāju, ka būtu pareizi tikai ar vienu maiņu uzvarēt spēli un pārējie neko no tā neiegūst. Tāpēc mūsu sporta skolā tā vīzija vairāk ir, ka mēs, protams, ka mēs gribam vinēt, bet nu, ar visiem spēlētājiem, ar visi ir iesaistīti, visi ir iekšā spēlē un ja tad mēs vinējam, tad mēs izbaudam to pasākumu, nevis izdaram to mākslīgi kaut kādā veidā vinējot ar diviem, trim spēlētājiem un pārējie savu ieguldījumu nav ielikuši. Tā kā mūsu mērķis, lai visi bērni augtu un attīstītos un būtu ne tikai labi hokejisti, bet arī forši un patīkami cilvēki. Mana prioritāte ir disciplīna, lai pušiem deg acis to, ko viņi dar. Lai nav tā, ka viņi nāk tā kā uz, nezinu, uz fabriku, uz darbu, kad nu, no pulkstenes 8 rītā līdz 5 un tad iet projām. Viņiem ir pilnīgi vienalga, kas te bija un kas te būs. Gribas, lai viņš šo spēli iemīl, lai viņi patīk viņiem šeit atrasties un tas ir mana prioritāte. Tālāk jau viss seko, ka mēs mācamies, attīstamies, pilnveidojamies. Tas ir tas svarīgākais. Kurbads radikāli nevar atšķirties no citām sporta skolām, jo jaunu hokeju nav iespējams izdomāt. Visi pieturās pie tiem pašiem principiem. Es domāju, ka mūsu tāda priekšrocība ir, ka mēs gribam ne tikai izveidot hokejistus un iemācīt viņam to hokeju spēlēt, bet lai mēs šeit visi jūtamies kā ģimenē. Un augam, attīstamies gan bērni un vecāki. Un mēs pasniegsim arī ar šo gadu vecākiem seminārus par uzturu, par visādām interesantām lietām, jo manā skatījumā, jo mēs būsim izglītotāki, jo mēs varēsim gudrāk trenēties un attīstīties. Man sauc Edgars Brants, es esmu hokeja skolas Kurbads, galvenā trenera Toma Bloka asistents U17 un Jahla vecuma grupām. Es esmu vismaz 25 gadus hokejā, profesionāli spēlējis vairāk pa 10 gadiem, gan Latvijā, gan ārzemēs, pa treneru strādāju 3 gadus. Treniņos pievēršu uzmanību disciplīnai, sīkām detaļām, tas ir gan piespēles, gan tie metieni, vienmēr jānostrādā līdz galam. Ja pateiks nobremzēt zilās līnijas, tad jānobremzē līdz zilai, nevis jānobremzē 30 cm pirms viņas. Esmu atbildīgs par vairākumu mazākumu, un tas ir viens no svarīgākajām detaļām mūsdienu hokejā. Mans lielākais prieks esot treneriem, pirmkārt jau ir izbaudīt uzvaras kopā ar bērniem, un viss tas, ko mēs iemācam viņiem treniņos, un ja mums tas sanāk spēlēs, tas ir dubults prieks gan priekš manīm, gan priekš galvenā trenera. Mans sauc Arturs Logunovs, esmu U9, U11 vecuma grupas vecākais treners. Hokeja esmu jau no 5 gadu vecumā, sanāk jau 20 gadi jau. Kā treneris strādāju, no, kad atbraucu uz Kurbadu, sanāk jau 3 gadi. Un
pa lielam visu kārtību piedalos visu kaut kāds nobetnes, arī semināros, braucu ārzemes, pieredzi kaut kādu dabūt un tā tālāk. Mans galvenais mērķis nav izaudzināt viņus pa NHL zvaigznēm. Galvenais, lai viņi kļūst pa labiem cilvēkiem gan uz ledus, gan dzīvē. Galvenā atšķirība starp iesacēju grupu un U9-11 grupa ir sekojoša. Iesacēju grupā mēs viņus vairāk cenšamies iemācīt slidošanas pamats un attīstīties fiziski. Bet U9-11 grupā mēs jau varam darboties ar ripam, piespēlēm un izspēlēt kaut kādus spēles elementus. Idejas treniņa procesam ņēma vairāk no savas pieredzes, jo vēl nesen bija pats bērns. Un, protams, vēl lielāko daļu ņemu no nometnēm, kura man aicina piedalīties tādiem kā Vituliņa nometne, jo tur ir daudz pieredzējušie treneri, tādi kā Haris Vituliņš un vēl daži treneri no Šveices, Slovākijas un Krievijas. Mani sauc Jānis Puriņš, es esmu hokeja skolas Kurbads U13, U15 vecuma grupas, galvenais treneris. Kā treneris es darbojos 8 gadus jauniešiem. Bet hokejā es esmu no 7 gadu vecuma. 15 gados es pārcēlos uz dzīvi Kanādā un mācījos spēlēju hokeju. Var teikt 6-7 gadus. Mērķis iedala vairākās kategorijās, kas attiecās uz sportiskajiem mērķiem, vienmēr viņi ir visaugstākie. Vienmēr mēs ejam pēc maksimāli labākā rezultāta. Tā pašā laikā savas spēja robežās. Kas attiecas darbam ar puišiem, ar jauniešiem, gan atkal sportiski gribas viņiem palīdzēt. Tā pašā laikā arī palīdzēt viņiem izaugt par labiem cilvēkiem. Tā kā rezultāts ir viena daļa, un otra daļa ir ar vecāku palīdzību izaudzināt labus cilvēkus. Ar bērniem es strādāju ar visu tīrāko sirdsapziņu. Ja, es cenšos izlikties uz visiem 100%. Un tālāk no katra puiša atsevišķi ir atkarīgs tas, ko viņi paņem. Vai tas attiecās par sportisko pusi, ja, vai vairāk varbūt par audzināšanu un disciplīnu, vai par dzīvesveidu kā tādu. Bet esmu priecīgs un entuziasmu pilns tajā, ko es daru. Ja, un līdz ar to izliekos uz visiem 100%. Mani pirmie iespaidi par hokeja skolu Kurbads ir tie labākie. Jā, šeit ir milzīgs potenciāls, kas līdz šim, manuprāt, nav izmantots pilnībā. Jā, man ir prieks un gandarījums, kas esmu šeit, un varu palīdzēt to izmantot. Šo sezonu bija iespēja debitēt hokeja klubā Kurbads. Un viens no iemesliem, kāpēc es piekritu, bija vēlreiz atgriezties, tā teikt, pagātnē un iejusties vēl labāk, kā jūtās puiši. Jā, gan uz ledus, gan ģērbtuvē. Atrast pareizos vārdus, varbūt motivēt savādāk mazliet. Tā kā pieredze bija ļoti laba, un tā man arī palīdzēja darbā bērniem. Mani sauc Denis Romanovskis, esmu hokeja skolas Kurbads vārdsargu treneris, sākot no U9 vecuma grupas līdz lielajai jahlu komandai. Hokejā esmu jau 20 gadus, kā trenerim šī būs jau 5. sezona. Iepriekš esmu darbojies vairākās vārdsargu nometnēs, kā arī apmeklējis daudz ārzemju vārdsargu nometnes, kur esmu mācījies no ļoti labiem gan NHL, gan KHL vārdsargu treneriem, tāpēc ar pieredzi nav problēmas. Cenšos to visu pieredzi nodot tālāk. Man bija lieliski iespēja 2 gadus strādāt kopā ar Artūru Irbi. Biju gan kā audzēknis, gan arī varētu teikt kā kolēģis. Tiešām ļoti daudz iemācījos no Artūra. Iemācījos paskatīties hokeju no citas skatu punkta. Vairāk tagad pievēršu uzmanību detaļām un vispār spēles izpratnē. Mazajiem vārdsargiem treniņu procesā pievēršam uzmanību visiem pamatiem, kas ir slidošana, pozīcijas izvēle vārtos un vienkārši palīdzēt bērniem izprast, kas ir būt vārdsargam un kā tas ir būt vārdsargam. Lielajiem vārdsargiem jau vismaz notiek, varētu teikt, profesionāli. Ir mums video treniņi, ir mums atsevišķi vārdsargu treniņi, kur mēs strādājam pie detaļām, niansēm, kā arī komunicēju ar pašiem vārdsargiem un mēģinu izprast viņus, kā viņiem liekas, kā viņi redz tos uzdevumus.
kas varbūt viņiem vairāk pietrūkst vai pie kā viņi vairāk paši gribētu piestrādāt, jo katrs vārdsargs ir atsevišķi un visus vārdsargus nevar, teiksim, tā trenēt pēc vienas sistēmas. Katram vārdsargam plus mīnus ir kaut kādi savi trumpi un savi plus mīnus, tāpēc mēģinam pielāgot to treniņu procesu katram vārdsargam atsevišķi un izaudzināt katru vārdsargu par komandas līderi.